Londona, 2012. gads. Lode lido tik tālu, ka ir cerības. Tas būs zelts. Skatītāji gavilis un aplausi Latvijas paralimpietim Aigaram Apinim. Lai piedzīvotu šīs dažas minūtes un sekundes adrenalīna, atdotu visu spēku startam, sportistam vajadzīgi treniņu gadu. Londonas paralimpiskajās spēlēs piedalījās 4280 sportistu no 166 valstīm, kas sacentās 20 dažādos sporta veidos. Dalībnieku vidū arī Latvijas izlase – sportisti, treneri, ārsti un mūsu paralimpiskās komitejas vadība. Viņi turpina to, ko savulaik pirms 30 gadiem, dibinot klubu Optimists, aizsāka sporta kustības cilvēkiem ar invaliditāti krustēvs Jānis Ilus. Tajā laikā nu, cilvēki 50-60 tādi aktīvi sportisti Latvijā, kas pēc tam, kā saka, ievirzīja to sportu cilvēkam ar invaliditāti dažādos virzienos. Nu, pamatā tad biegatlētika, bija lokšaušana, peldēšana, tas pats sēdvolejbols. Ja? Un tie bija tie galvenie, galda tenis arī, zem, protams. Daudziem izdevās sasniegt labus rezultātus un startēt arī PSRS izlases sastāvā. Lielākoties sacensības notika starp Latvijas, Lietuvas, Igaunijas un tolaik Ļeņingradas komandām. Padomju laikos 3 gadus bija PSRS izlasē un 90. Gadā bija pasaules čempionāts un pasaules spēles. Praktiski tās sacensības bija tādā pašā apmērā un kā olimpiskās spēles. Tieši tāpatās, tikai toreiz vēl nebija paralimpiskā komiteja un toreiz viņas neskaitījās, kā saka, IPC, pasaules čempionāts un pasaules spēles. Atmodas laikā 90. Gados mūsu sportisti sacensībās bija jau Latvijas komanda. Pirmo reizi esam Latvijas karogu. Jā, tad es atceros, tas vēl bija, vēl nebijām atdalījušies. 89. Gads Almata PSRS čempionāts sēdvolejbolā. Es klusībā biju paņemts Latvijas karogu līdzi. Un tribīnēs, kad mūsu meitenes spēlēja tur ar Krievijas izlēdu. Nu, tajā laikā bija Maskavas un St. Peterburgas komandā. Tad, nu, tas viņiem bija tā kā, nu, tāds arī tur, vai ne, tad nāca pārstāv no Gostkom sporta, kad nedrīkst šito karogu vicināt. 1992. Gadā tika dibināta Latvijas paralimpiskā komiteja. Tajā pašā gadā Barcelonas paralimpiādē Latviju pirmoreiz pārstāvēja divi sportisti. Tad maisam gals bija vaļā un ar katru paralimpiādi 1996. Gadā Atlantā, 2000. Gadā Sidnejā, 2004. Gadā Atēnās un 2008. Gadā Pekinā mūsu valsts izlase tapa lielāka. Turies Londonā! Latviešu otrais zelta vilnis nāk! Šo gadu laikā Latvija paralimpiādēs ieguvusi 9 dažāda kaluma medaļas, bet Londona šim skaitam pievienojusi vēl divas – zeltu un sudrabu. Vai asaras pēc saskaitā. Ļoti labi noorganizēts, jā, bet nu, īpaši Londonu neesu apskraidījis, jo es, kā teicu, es braucu uz darbu, jā, nostartēt un pēc tam izbaudīsim to pārējo atmosfēru. Pat sev mazliet nozaga arī atklāšana negāja, jā, bet nu, te varbūt ir tā ķīla atklāšanas, ko negāja. Sveiciet visiem Latvijā, un šis ir zelts. Šogad pirmais paralimpiešiem. Un latviešiem otrais.
Londonas spēlēs visvairāk medaļu ieguva Ķīnas sportisti. Otrajā vietā ierindojās Krievija, bet trešajā – sacensību saimniece – Lielbritānija. Before it started, people were less interested in the Paralympic Games than they were in the Olympics, because that's the way it's always been. But I think once the Paralympics started, everybody got very emotionally involved in it. I mean, the amount of dedication and commitment shown by these athletes, I mean, they are absolutely elite, world-class athletes. You know, regardless of issues of disability, they train so hard, they are such committed people, and they achieve the most amazing things. And I think everybody that saw them would have been really inspired by what they saw. Katrā spēļu dienā visas arēnas un stadioni, gan olimpiskajā centrā, gan ārpus tā, bija ļaužu pārpilni. Londonas spēles tik tiešām iegājušas vēsturē kā visvairāk apmeklētās paralimpiskās spēles, pārdotas 2,7 miljoni biļešu. Olimpiskajā centrā, lai nodrošinātu pārvietošanos cilvēkiem, kuriem ir grūtības staigāt lielus attālumus, pieejami ratiņkrēsli un īpašais transports. This is Franny, this is Matt, hello. I'm Claire, and this is Grandma Mary. And we're from Kent, which is about 20 miles from London, and we've just come for the day. This is our first time to the Olympic Park, and we're very excited. It's much busier than I thought it was going to be. It's very exciting. We're very pleased to be here. We've been looking forward to it for a long time. We bought the tickets last summer, I think, and we're looking forward to going into the stadium yes. and seeing the athletics. She plays boccia at school because she has cerebral palsy. So, and she's also coming back to the Paralympics on Thursday because she's coming with her school. So it'll be very exciting for her. Par to, lai ik viens spēlēs justos labi, netrūktu informācijas, būtu nodrošināts transports, izklaide un labs noskaņojums, rūpējās tūkstošiem brīvprātīgo. So, we've got Mandevel and we've got Wenlock, and they are representing our Paralympic Games and they are the mascots, and the children really love them. They are very, very popular, and we've got them in the Union flag as well, and there's a golden one with the golden medals as well. So, yeah, very popular with them. When I was a child, I really wanted to be a part of the Olympics and Paralympics because it's so special and, you know, you watch it on the television. But to be a part of it, to be a part of the organizing aspect of the Games and to be here and to help out people, it's a very, very special experience. It's an amazing set of games, you know. As we've specified that it's superhumans that are doing these games, the athletes, because there's so much of strength, upper body strength, lower body strength that is needed to be a part of these games. So yeah, it's very, very special to be a part of them, to help them achieve their medals. So yes, it's a very special feeling. Paralimpisko spēļu sportisti tiešām ir supercilvēki. Viņi skrien, peld, lec un gūst uzvaras punktus. Šeit neticība sev tiek nolikta malā un to par vienu jauni pasaules rekordi. Londonas sacensībās tika laboti 422 paralimpisko spēļu rekordi, no kuriem 252 bija arī pasaules rekordi. Šī ir unikāla sporta pasaule. Unikāla. Manuprāt, tas ir noziegums pret cilvēci, ka tik maz televīzijas kompānija šeit rāda. Tā ir bez šaubām atšķirīga un atšķirīga sporta pasaule. Un tai pašā laikā tikpat unikāli forša. Vai ne? Tur emocijas ir tikpat varenas. Sacensību gars ir tikpat varens, taču tas, ko es runāju ar cilvēkiem, kuri ir bijuši gan olimpiskajās spēlēs, gan paralimpiskajās, viņi saka, šeit ir olimpiskais gars šinīs spēlēs. Tiešām tev ir jāpierod pie tā, ka cieņa pret sportistu un mīlestība pret sportistu nozīmē to, ka tu nemeties katru reizi palīgā, ja ir kaut kas, vai ne? Kaut vai, teiksim, basketbolā, jā, ratiņkrēsli. Viņi nokrīt, viņi paši pieceļās, viņi visu dara paši. Met sodiņus ar labākiem procentiem, nekā, es atvainojos, daudzi
profesionāli basketbolisti, un nerunājot par lielajām zvaigznēm, kuri met 22%. Ja? Šeit met 70-80% sodiņas iekšā. Tajā pašā 3-0-5 grozā. Tikai no beņķīša, vai ne? Kopš pirmajām vasaras paralimpiskajām spēlēm, kas 1960. Gadā notika Itālijā, Romā, paralimpiskā kustība gāja uz plašumā, iekļaujot tajā arvien jaunu sporta veidus, uzlabojot rezultātus un mainot sabiedrības attieksmi pret cilvēkiem ar invaliditāti. Londona atzīta par līdz šim labāko paralimpisko spēļu vietu. Tas ir paralimpisko spēļu triumfs. Patīkam redzēt sevi lielā tablā. Un roku sirds uzlikt, jā, un tas tāds arī tāds gandarījums. Un tad reizēm ir tā, ka pāršķien pašo visu dzīvi tajās himnas laikā. Kas ir darīts, cik tāli ir iets, lai šeit būtu, šeit stāvēt un ar sirdu dvēseli būt lepns, ka tas ir Latvijā. Latvijas un pilotas karotas. Līdz brīdim, kad sportists startē paralimpiskajās spēlēs, paiet ilgs laiks. Viņam jāpiedalās starptautiskās sacensībās un jākrāj reitinga punkti. Lai varētu piedalīties jebkurās gan olimpiskajās spēlēs, gan paralimpiskajās spēlēs, ir tas tā starta laktiņa, tā kvalifikācija, to var tā teikt. Ja tu nesasniedz noteikti līmeni, tad tu nemaz nevari pretendēt. Un vienkārši mums vēl ir, salīdzinoši ar olimpiešiem, vēl neliela tāda atlase, kad ir noteikts vietu skaits, katrai valstī iedod noteikts vietas. Un tad savukārt treneri un vietējie tie, kas ir tā augsa, izlēma, kuri no sportistiem brauks. Londonas spēlēs mūsu komandas dalībnieki visvairāk startēja vieglatlētikā. Edgars Kļaviņš startēja tālēkšanā un 200 metru sprintā, Liene Gruzīte tālēkšanā un lodas grūšanā, Dmitrijs Silovs tālēkšanā, Aigars Apinis lodas grūšanā un diska mešanā, Andis Ozolnieks lodas grūšanā, bet Taiga Kantāne lodas grūšanā un diska mešanā. Man bija vajadzīgi 4,5 gadu. Jo ar paralimpisko sportu es sāku nodarboties 2007. Gada beigās, īsti pirms Pekinas olimpiskajām spēlēm. Tā līdz nākošajām es esmu gan kvalificējusies, gan normatīvas izpildījusi. Un pat jau es tā kā dalībnieks. Tas ir konkrēti, tik daudz laika bija vajadzīgs man, cik daudz ir laika, tas ir ļoti individuāls, redzot no tā, cik viņš intensīvi strādā. Jau arī droši vien arī jāņem vērā, ir arī kas, ka ir māte un māte daba. Noteikti arī devus kādu savu ārtavu. Līdzās vieglatlētikai Latvija pirmo reizi startēja paralimpiskajā iejādē. Rihardam Snikum augstā 4. Vieta. Mēs sākām ar viņu reitrepie, tas ir ārstnieciska jāšana. 4 gada garumā bija ārstnieciska jāšana. Un aptuveni 4 gadi trenējamies. Nedēļiem viņš brauc obligāti 3 reizes nedēļa. Tad, kad mums ir sacensības, īpaši starptautiskas sacensības, tad bija treniņi pat līdz 5 dienām nedēļā. Viss tas ir balstās uz viņa neatlaidību, uz pašu daļēji spīti, nespīti, bet kaut kā tādu. Respektīvi, viņš saprot, ka viņš kaut ko var izdarīt, un tad viņš arī dara. Ko viņš citu darīt? Viņam raksturs acīm redzot tāds nikins ir. Šajā paralimpiādē Latvija pirmo reizi piedalījās arī peldēšanas disciplīnā. Tajā savus spēkus izmēģināja Jānis Plotnieks. Ļoti fantastiska publika, jā, jo nekur esmu bijis ļoti daudz. Esmu startējis PSRS čempionātos savā laikā un ļoti daudz dažādās sacensībās. Tagad veterānu pasaules čempionātos. 17,000 skatītāju tribīnēs, jā, bet tas ir, viņam kā arēna Rīga ir tikai 12,000, tas ir, nāc ārā uz startu un viss vibrē, viss
pelbiks drebi pilnībā, jo tā 17 tūkstoši, viņi visi, viņi, teiksim, tā, nevajag jau daudz, viņi visi saka ū vai ā, un tas ir, tā skaņa ir mežonīga. Paralimpiāde vienlaikus ir gan sacensības, gan arī svētki, kas vainago ikdienas treniņos ieguldīto darbu. Ceļš uz lielo sportu daudziem sākas pēc pārciestām traumām, iedzimtām slimībām un ilgstošas rehabilitācijas. Tā ir iespēja mainīt dzīvi, izvērtēt lietas un censties gūt panākumus pavisam citās, līdz šim neatklātās jomās. Tad, kad Aigars atbraucis no Londonas, man visu bija rakstīts, ka viņš saņem šos 100 tūkstošus par zelta medaļu. Nopietni. Bija vairāki zvani. Sakiet, pie jums var iet sportot, lai tos 100 tūkstošus dabūtu. Nu, tā bija tāda motivācija, tik tiešām. Un kas ir jāizdara, lai labūtu 100 tūkstoši? Un kā es varu aizbraukt uz olimpiādi? Es visu laiku kaut ko daru, visu laiku kaut ko cenšos darīt. Nekad nav bijis tā, ka es nekur nepiedalos. Sports man patīk arm wrestlings. Tā ir viena no lietām, kas man ļoti piero. Man pa cik labā roka bija operēta, es biju Vācijā uz operāciju. Tad bija tā, ka vienu reizi es vinnēju un divas reizes mani vinnēju, tāpēc ka man bija nogrusi roka un es nevarēju vairāk. Un, protams, ka ne visi nodarbojās ar to sportu tik profesionāli, lai viņi būtu izlasē vai izlases kandidāti. Viņi atbrauc savu prieku pēc uzspēlē komandā. Nu, tur mājās varbūt zālē kaut kur patrenējās vai pie mājas tur pamētā bumbu grozā. Nu, tā. Latvijas Paralimpiskā komiteja apvieno 15 dažādas sporta dalību organizācijas. Tajās notiek regulāras sacensības un čempionāti dažādām invaliditātes un vecuma grupām. Ratiņu basketbola spēlē, kamēr var pagriezt ratus, jā. Līdz ar kājnieku basketbola tur vidējais laikam beidzās, ka var ar 32, bet ratiņu basketbola sākās tieši no 32 un uz augšu. Kopā mēs esam uz izlases 15 kandidāti. Tad no tiem 15 arī izvēlēs treneris, izvēlēs uz 12. Bet ir arī ļoti daudz tagad tie, kas bijuši basketbolisti, aiziet no basketbola sporta, jo parādās jauni sporta veidi, tā kā tu tenis, bobslejs parādās arī. Un puiši pāriet uz to sporta veidu. Nu, ja tie sporta nav tik azartiski, nav tik traumējoši un tur nav tik daudz sviedri jāizliev. Līdzās bieglatlētikai, ratiņbasketbolam popularitāti ieguvuši arī šaudans, ratiņtenis, kērlings, bočija un ziemas sporta veidi – bobslejs un skeletons. Līdz šim ziemas paralimpiskajās spēlēs Latvija piedalījusies tikai vienu reizi, startējot slēpošanas disciplīnā. Latvijas treneri un sportisti nolēmuši pierādīt, ka mūsu paspēkam ir arī parabobslejs un paraskeletons. Es esmu diezgan daudz skatījies viņu arī agrāk pa televīziju. Ticiet man, ir daudz grūtāk nekā izskatās televīzijā. Arī kaut ņemot vērā to, ka mēs nevaram veikt to bobsleju tādā pilnā, klasiskā sapratnē ar visu ieskrējienu. Jā, tur tas ir tas līdzīgi kā biatlons, kad ir gan tas skrējiens, gan pēc tam jāieliec bobā, tad ir jānokoncentrējās, tad ir viss jāaizmirst, tad ir mierīgi jāelpo. Mēs to diemžēl nevaram veikt, mums jāmēģina šo te. Tā sacensības veiktas uz braukšanas meistarību. Soču ziemas spēlēs 2014. Gadā iecerēti pirmie paraugdemonstrējumi, bet vēl pēc 4 gadiem Dienvidkorejā Pjenčanā mūsu sportisti jau varēs sākt cīņu par medaļām. Viņi atbrauc tev un viņi saka, tas ir tas sporta veids para bobslejs, ko es visu mūžu gaidīju. Man ir par lēnu ratiņu basketbols, man nepatīk bočija un es nevaru izpausties peldēšanā, bet bobslejs ir tieši tas, kur es dabūju to adrenalīna devu, kas man ikdienā pietrūkst. Un tas ir labi un arī vienkārši tas ir visveselīgākais sporta veids, jo mēs pavadām 6 stundas svaigā gaisā. Paralimpiskie sporta veidi kļūst arvien daudzveidīgāki. Iespējams, ka nākamajās vasaras spēlēs, kas 2016. Gadā notiks Brazīlijā Rio de Janeiro, īkšķus varēsim turēt arī par Poļinu Roškovu, kas pagaidām vienīgā Latvijā nodarbojas ar paukošanu, sēžot ratiņkrēslā. Nu, principā es jau pēc traumas gandrīz uzreiz gribēju nodarboties. Es pēc 3 mēnešiem biju Ukraina rehabilitācija un tur iepazinos ar paukotājiem. Viņa man uzaicināja pamēģināt treniņus. Man ļoti iepatika, es iedegos, domāju, atbraukšu Latviju. Nu, gribu. Kerlinga obligāti jāpiedalas nākamā ziemas olimpiāde. Un es domāju, ka mēs vārēsim, jo mums tas slimnes jau ir aug ar katru nedēļu sanāk. Jā, un arī paukošana es gribētu piedalīties gan Rio, bet tā.
teiksim, kā uz ne uz pirmu, ne uz trešo pat es neceru Rio, jā, jo tur jau cilvēki, kuri tur 10 gadus un kārtīgi nodarbojas, jā, kur ir skola, ratinieku skola, tur notiek treniņi 5 reizes nedēļa pa 3 stundas, mums vienkārši pagaidām nav tā bāze, jā, bet 4 gadus un pēc tam vēl vismaz 4 gadus. Lai kvalificētos dalībai olimpiskajās spēlēs, vajadzīgs ne tikai sportiskais gars, bet arī tehniski sportiskā bāze. Lai nezaudētu formu, daudzi mūsu sportisti trenējas gan vasaras, gan ziemas sporta veidos, savienojot vieglatlētiku, airēšanu, bobsleju, ratiņbasketbolu un kērlingu. Visa pamatā ir regulāri treniņi, milzu gribas spēks, atteikšanās no izklaidēm un vēlēšanās uzvarēt. Garumā cilvēks pēc darba, tad viņš nostrādājas savu noliektu darbu, viņš iet vai nu mājās pie ģimenes vai ar draugiem tusēt, ja? Nu nē, tu esi sporta zāli, ja? Un tad, kad tu vakar atgriezies mājās, tad jau tu esi tik beigts, ka reizēm ir bijis pat tā, es konstatēju pie sevis, ka atnāca knapi dzīves pārguris līdz baltām pelītēm, bet tā ieliem gultā un aizmigt nevarēs pārgurum, tu esi uzbudināts kaut celies un skrien nakts vidū un atkal kaut ko dari, ja? Tas ir 4 gadu ciklus olimpiādi, ja, un katru gadu ir Eiropas čempionāts, pasaules čempionāts. Tā nav, kad tikai sagatavojas olimpiādi, jo uz olimpiādi vienā gadā nevar sagatavoties. Nu, pārsvarā 2 treniņu dienā. Kaut kāda robeža ir tā robeža, kad arī psiholoģiski tu piekūsti. Ja, viss jau apnīk. Man apnīk katru rītu celties, ēst, trenēties, lodi redzēt, disku redzēt. Un tas tāds tā piegriežas. Nu, bet es domāju, ka jā, cilvēks ir kustīgs un domā, kas un kā, nu, tad viņš vēl atradīs ar kaut ko nodarbūt. A varbūt nopelnīšu sev to, kā mēs iepriekš runājām, nokārtosies tā mūžas pensijas sportošana, nu, varēs dzīvot un izbaudīt skaisto laiku, skaisto dzīvi un varēs tālāk domāt, kas un kā. Pēc Londonas paralimpiskajām spēlēm ir mainījusies arī attieksme pret invalīdu sportu. Tagad olimpiādes un paralimpiādes medaļnieki saņem vienādas prēmijas. Tāpat sportistiem tiek kompensēti treniņu un sacensību izdevumi. Atšķirībā no citām valstīm, Latvijā paralimpiskais sports vēl nav ieguvis profesionālu statusu. Latvijas citu valsts fona izceļās noteikti ar to, ka mēs esam, kā man teica, Ukraiņas, nezinu, vai jūs ierakstīties, bezbašnie. Nu, viņš to bija, nu, viņš saka, lai es tā, pavēlti, brauktu, tērētu savu laiku, spēku un enerģiju. Nu, nē. Tā kā Ukrainā, jā, Ukrainā sportistiem visiem ir nauda par to, ka viņi trenējās un diezgan labas naudas viņiem ir. Tiek maksāts tāpat arī Lietuvā. Un Lietuvā sportistiem ir šīs sporta stipendijas. Par Igauniju nezinu, nu, par Krieviju tur vispār nav ko runāt. Krievijā tur ir nodrošināts viss, tur tikai ņem un sporto. Un, protams, ne jau kuram katram, bet tiešām arī no šiem profesionāliem sportistiem, kas parāda rezultātus. Cīnās paralimpiskā komiteja, lai būtu paralimpiskās spēļu medaļniekiem aizejot, nu, aizejot pensijā, ka viņam ir pirmais trīnieks paralimpiskās spēlēs, viņam sportā tādu stipendiju vai pensiju maksāt. Tā kā, piemēram, Lietuvā ir, jā. Viņiem ir zelta medaļa, viņiem kaut kādi 500-600 latu mūsu vērtībā maksā no valsts budžeta naudiņa. Teikšu tā, es vairs noteikti nesūdzētos. Nu jau tomēr, ja kaut ko dara, tad kaut kas arī kustās un kaut kas iet uz augšu. Nu nav tā, ja, kad ir tādi tā kā iesēdušies bedrē un tā arī mēs te dzīvojam ar saviem trim sportistiem un ļaujam, ka mums ir lielais sports. Nē, mēs tiešām mēs attīstamies, mēs ejam lēnā garā un kāpjam no tās bedas ārā. Kaut gan bedra mums bija laba. Rezultāti, kas tiek sasniegti paralimpiādēs, kļūst arvien augstāki un konkurence arvien spraigāka. Tas ir lielais sports. Aigara un citu paralimpiešu dzīves ir kā piemērs un ceļazīmes visai sabiedrībai, jo cilvēks ar invaliditāti ir tāds pats cilvēks kā tas, kuram invaliditātes nav. Tomēr viņi nečīkst un nevaino likteni. Viņi pierāda, ja mēs esam, tad mēs varam. Olimpiskais un paralimpiskais princips augstāk, tālāk, ātrāk, vai ne, asociējās ar abām olimpiešiem, paralimpiešiem.
bet nu, tas princips piedalīties, ko teica Kubertens, ja, tas galvenais. Bet, protams, ka gribas vinnēt un gribas, lai tas Latvijas karoks plīv mastā visaugstāk un uz piedestāla. Tas, protams, kad ir svarīgi, bet nu, vai tas ir svarīgākais? Es nevaru tā viennozīmīgi pateikt.